Valdība šodien apstiprināja paskaidrojumu vēstuli Saeimai, kurā pamato algu kāpumu sev un citām amatpersonām. Ministru kabineta ieskatā pašlaik ir svarīgi stiprināt hierarhisko atlīdzības sistēmu, kurā augstākā atlīdzība ir augstākajām valsts amatpersonām un pārējo amatpersonu atlīdzība ir pakārtota tam. Atgādināšu, ka riņķa dances par amatpersonu algu iesaldēšanu notiek jau ilgāku laiku. Pēc tam, kad saskaņā ar likumu augstāko amatpersonu algas tika ievērojami palielinātas, iedzīvotāji portālā Mana balss LV savāca nepieciešamo parakstu skaitu, lai lūgtu Saeimu iesaldēt algas augstākajām amatpersonām, ņemot vērā ekonomisko situāciju. Atbildīgā Saeimas komisija nekādu lēmumu nepieņēma un lūdza Saeimu atkārtot to izvērtēt. Savukārt parlaments uzdeva valdībai līdz 15. aprīlim iesniegt ziņojumu. Un šodien valdība ziņojumu apstiprināja. Tajā tiek atgādināts par valsts pārvaldes darbinieku atlīdzības reformu, kas pieņemta, lai valsts pārvaldē saglabātu augsti kvalificētus darbiniekus. Skaidrots arī piemērotais koeficients algu kāpumam. Šodien valdība pieņēma vēstuli atbildēja Saeimai, kas paskaidroja visu pieņemto valsts atalgojumu, tātad valsts atalgoto ierēģiņu atalgojumu modeli, viņa pamatojumu. Tai skaitā, ka tas bija viens no Satversmes tiesas uzstādījumiem, ka jāizveido skaidrs hierarhisks atalgojumu modelis, kas ir arī izdarīts, un tāda atbildes vēstule šodien ir pieņemta valdībā un nosūtīta Saeimai. Jāpiebilst, ka par iniciatīvu par algu iesaldēšanu augstākajām amatpersonām pat laban jau parakstījušies vairāk nekā 17 tūkstoši cilvēku. Pēc valdības ziņojuma saņemšanas par iedzīvotāju iniciatīvas tālāko virzību atkal būs jālemj atbildīgajai Saeimas komisijai.